Šis ir pieci. Parunāsim par kino. Man liekas, ka kaut kādā viņš deja vu. Pirms nedēļas jau šajā laikā mēs parunājām vienreiz par kino, bet tas bija Zelta Globus sakarā, un tad pie mums ciemos bija Kristīna Gilots, bet šorīt pie mums ciemos ir Lelda Veidemana un Sergejs Timoņins. Lelda pārstāv nofilmēt CLV, Sergejs pārstāv Kinokults LV. Abi divi viņi kopā ir kino blogeri, un kopā jūs pārstāvat arī vēl pavisam tādu lielu kino blogeru saimi. Man līdz galam nav bijis nekad skaidrs, kas īsti ir kino blogeri. Labrīt, jā. Labrīt. Ja, bet forši ir tas, ka jūs ik pa laikam norganizējat visādu filmu dažreiz arī gari pirms to izrādīšanas Latvijas kino ekrāniem. Bet kas tad ir kino blogeru kopiena, tā divos vārdos? Mēs esam tāds entuziastu pulciņš, kas esam savākušies. Kārtīgi mēs noformējāmies pirms 2 gadiem ar mērķi izrādīt filmas mazliet citādāk, ātrāk, ar kaut kādu pievienoto vērtību, kas mums parasti ir prezentācijas vai kaut kāds cits materiāls, izklaidējoši informatīvas pirms filmas. Un tie sienas mums jau ir aizgājuši tādā ļoti labā ritumā, jā, un mums bija arī pirmais kinofestivāls šī gada novembrī. Mēs esam tas cilvēku bars, kurš piedāvā citādākus seansus uz jebkuram. Jā, tā doma bija arī tāda, kad mēs gribējām taisīt tos seansus tādus, kādus mēs paši gribētu apmeklēt, respektīvi ar pareizu auditoriju, kas turbūt nerunā, nezvana filmas laikā pa telefonu, kas entuziastiski, kas apvaldē pareizajās vietās un smējas pareizajās vietās, varbūt arī raud pareizajās vietās. Bet lielāk, to ir patīkami skatīties kopā. Un tad mēs viņus organizējam un citi nāk, un tas mūs arī ļoti priecē, ka mēs neesam tādu viena, kas grib. Bet lielos vilcienos tas ir tas, ko visā pasaulē pazīst kā special screening. Jā. Jā. Tur nav tā, ka jūs teiks, nē, tas ir kaut kas pavisam cits. Nē. Mēs neesam to izdomājuši, jā. Nē. Būs galvenais sarunas temats šajā rīta Oskara nominācijas tika paziņots ceturtdien. Pārsteigumi man daži bija. Pirmais pārsteigums, kur ir Coen filma? Kur ir Inside Devin Lewis? Stāstiet labāk par saviem pārsteigumiem. Vai jums tāda bija ieraugot Oskara nomināciju sarakstu? Jā, manuprāt, kad galvenais pārsteigums varbūt tāds, kad tāda beigo pārsteiguma nebija, varbūt izņemot tevis minēto, jo tas šī gada nominants saraksts ir ļoti, ļoti tāds tradicionāls. Tur ir tādas filmas, ko parasti Kinoakadēmijas locekļi izvēlās, piemēram, tas pats 12 Years a Slave, tur ir jaunā Scorsese's filma, tur ir jaunā Davido Russell filma, respektīvi visas filmas, kuras pirms tam jau bija domāts, ka šīs noteikti nominēs Oskariem, nu viņas tieši par to arī nominēja. Protams, tur ir pārsteigumi par to, kas tur nav, piemēram, Coenu filmas, piemēram, Spike Jonze, jaunā filma Her ir ļoti maz nominācijās, kas it kā bet, nekādīti. Bet, nu, vismaz ir kā labākā filma. Bet te pašā laikā, protams, tas nominācijas ir, nu, viņi ir ierobežots skaits, un filma ļoti daudz, un ir skaits, ka kāds vienmēr paliks, teiksim, ārpusē. Protams, tur ir kaut kādi kuriozi, kā parasti katru gadu, ka, piemēram, filmēja Vientuļais Rangers tikpat daudz nomināciju, cik jaunajai Coenu filmai. Kas ir, protams, ļoti interesanti un kādā ziņā humoristiski, kā ir, piemēram, daudziem cilvēkiem, dažiem būs ļoti interesanti uzzināt, kad arī Jackass filmē ir viena nominācija un, protams, absolūti ir iespēja šo nomināciju pārvērst arī uzvarā. Tā kā. Skaidrs. Steve McQueen 12 Years a Slave ir filma, par kuru šajā raidījumā mēs esam runājuši vismazāk. Galvenokārt man šķiet, un arī neviens no mums viņu vēl pagaidām nav redzējis, un es domāju, tas galvenais iemesls ir tas, ka filmē ir neērts temats, priekš Latvijas diezgan neērts temats un neaktuāls temats šajā izpausmē. Nu, McQueen's taisīs smukas bildes arī pirms tam ar abās iepriekšējās filmās, bet mans jautājums drīzāk ir tāds, jau decembrī, kad es pirmo reizi atvēru bookmaker lapas, vēl bez nekādām nominācijām, bez nekā. Oskars par gadu labāko filmu absolūti. Pat taisno gāja šīs filmas virzienā. Kāpēc? Tas ir politkorektums? Jā, es domāju, ka tā arī ir viena no tām lietām, jo pēdējos gados Oskars mēdz dot par tematiem arī. Protams, tajā filmā jābūt labi nostrādātai un tā tālāk, bet pirms Margo arī bija labs piemērs, ka iedod Oskaru par to, ka filmas temats ir izdevīgs ASV
Mm-hmm. Nu, tur ir arī tādas politiskās lietas apakšā, bet tā filma viņa vienkārši viņa ir sāpīga, viņa ir šokējoša, ir ļoti laba aktieru spēle, un es domāju, ka par to viņai arī ļoti liels iespējas dabūt Oskaru. Jā, nu gadu iepriekš šo apbalvoju vienu filmu par līdzīgu tematu, kas gan pavisam nebija līdzīga filma, un Tarantino, Django un Chain, nu šogad viņi droši vien iedos šai, nu varbūt viņiem vajadzēs vēl vienu, divus tādu veidu filmus, un tad viņi to tematu varēs veiksmīgi tā kā aizmirst. Bet jā, tā vēl dēja taisnība, kad Oskars jau dod par nopelniem vai par tematiem, varbūt mazāk par kaut kādu konkrēto filmu. Bet ir tā, ka mēs varam ko saka jūs priekšnojot, mēs varam aizmirst tagad, liekam Oskars malā, ir pilnīgi skaidrs, ka šī filma aizies ar statujām, vai tomēr var noteikt kaut kādu brīnumu. Brīnumu, ja nemaldos kopš reizes, kad vinnēja filmu Crash, nekad nav bijuši Oskaros, vienmēr, ko bukmēkeri saka, tā arī ir. Kā jums šķiet, vai šis gads būs savādāks? Gribētos, lai ir savādāks, bet priekšnojauts saka, ka visdrīzāk jau nē. Es domāju, ka būs līdzīgi, kā, teiksim, es iepriekšējos gados, kā parasti daru, es arī apskatos, ko saka bukmēkeri, es burtiski savalku Excel un paskatos, kas sanāk. Un tiesamākais, ka galvenajās nominācijās mums gāja tieši tas, ko bukmēkeri saka, un varbūt būs viens vai divi pārsteigumi vienā no galvenajām nominācijām, kur visi domāja, ka iedos tam, bet pēkšņi iedod tam, kas ir, nezinu, otrais vai trešais aiz tā līdera, bet un tas būs arī tas galvenais pārsteigums, kas vispār varētu būt iespējams. Jā, bet tas būtu kaut kāda otrā plāna aktieriem vai kaut nu, ko tādu. Varbūt labāk aktieris labākais otrā plāna aktieris kaut kas tāds, bet es domāju, galvenā filma īsti nē. Kino blogeri negulēs Oskara naktī. Visi sēdēs kopā un skatīsies Oskars. Absolūti, jā, noteikti. Vēl viens pārsteigums, mans personīgais pārsteigums. Šad un tad tur gadās pārsteigumi. Labāk animācijas filma. Liels prieks tur redzēt Ernestu un Celestīnu. Un ļoti liels izbrīns savā ziņā, jo to, nu, gan es nebiju dzirdējis nevienās prognozēs, ir Hayao Miyazaki Studio Ghibli jauno filmu The Wind Rises ieraudzīt starp nominētajām. Tīri teorētiski Miyazaki varētu tikt pie otrā Oskara? Es domāju, ka tīri teorētiski. Animācijas kategorija šogad īstenībā ir ļoti laba, tāpēc, ka, ja mēs skatāmies iepriekšējos gadus, parasti viņi pārstāv mainstream studiju darbi, kas ir būtībā tikai divi, tas ir Disney un DreamWorks filmas. Un parasti, parasti ir viens, kas ir tāds paņemts no malas, lai, nu, lai nav pavisam tā, ka monolīta, bet šogad tur nav. Tur ir šogad ļoti dažādas filmas, bet tam viņas nav īsti mainstream. Mainstream tikai ir Frozen un Krūds. Un es nedomāju, ka viņas ir, varētu būt, varbūt Frozen varētu būt, bet Krūds diez vai līdz ar ko tiem pārējiem ir daudz lielākas iespējas uzvarēt nekā varbūt tas bija iepriekš. Skaidrs. Kamēr vēl Oskara briest, Sundance ir sācies. Jums ir kaut kādas ziņas no Sundance? Jūs esat paši pasakojuši līdz, kas tur notiek? Kas ir, par ko visvairāk cilvēki runā? Kas ir tās karstākās pirmizrādes, kuras Sundance filmu festivālā tiek rādītas? No, es tā skatos. Es Twitterī sekoju vienkārši tiem, kas ir žurnālistiem un kinobogariem no ārzemēm, kas ir tur uz vietas. Un es tā vienkārši atķeksēju to, ko viņi runā visvairāk. Pagaidām pēc tam, kad būs viss beidzies, tā apskatīšos, kas tad īsti tas ir, ko viņi ir atķiksējuši un atzīmējuši, jo, protams, tās filmas, kas ir, kurām ir pirmizrāde Sundance, un līdz ar ko viņas tiek gatavotas, kad tur pavasarī būs citos festivālos, un tad varbūt vasarā, rudenī, ziemā viņas būs arī kinoteātros un pieejams plašam cilvēku lokam, līdz ar ko pagaidām tur var skatīties par to, par ko visvairāk runāt, tas iespējams varētu būt tas, ko gada laikā, par ko runās arī vēl vairāk citur. Kopā ar Oskariem arī kā katru gadu ir izziņots Zelta avens. Es esmu dabūjis vairākas jautājumas, ka kas ir Zelta avena? Nu kā, Zelta avena ir pretējiem par sliktākajām filmām dot Zelta avens. Un es ieraudzīju nu pat tikai sliktākās filmas nominācijas sarakstu ar piecām filmām, kas ir nominēts. Un labi nopūtos, jo man liekas, tā ir tāda laba... Nu, laba zīme, ja tu neesi redzējis nevienu no tiem pieciem gabaliem, kas ir nominēti kā sliktāvā filma, tu dzīvo laimīgi dzīve, ne? Mans jautājums ir pavisam savādāks. Kas ir sliktākā filma pagājušajā gadā, ko jūs abi divi esat redzējuši? Nu, katram, protams, ka varbūt sava. Nu, tāda, kur varbūt bija kāda, no kuras jūs izgājāt vidū vai nospēdāt stop pogu. Man pirmais nāk prātā Ridiks, jo tas man galīgi nepatika. Tā jau ko es bija viena no labākajām filmām. Jā. Bet subjektīvi.
Ne, es nevaru teikt, ka es beigu sekoju līdzi Zelta Avenei, tāpēc, ka tas tāds vairāk humoristisks pasākums, pēc tam varbūt var tur dažreiz atnāk kāds no saņemiem, dažreiz arī atnāk, un pēc tās balvas tad ir interesanti paskatīties, bet jā. Nē, nu no sliktākajām es īsti, man ir ļoti grūti pateikt, tāpēc, ka arī tajā pašā Avenei, tur ir nu, tā kā sliktākās no tādām filmām, ko rāda kinoteātros, bet tādas sliktas filmas īsti kinoteātros nerāda pa lielam, līdz ar ko tāda izdāk varētu būt kaut lielākā vilšanās. Varbūt tas pats kaut kāds vienturējais Rangers man ir bija lielākā vilšanās, bet tas tāds ļoti nosacīts jautājums par to, kas ir tā, ka... Jā, Rangers ir ticis pie Avenītes, jā. Es tiešām nemaz nezinu, tu vairākus durdos gabalus. After Earth bija droši vien kaut kas pa kosmosu, vai ne? Kaut kādu... Vils Vita ģimenes filmu. Ah, Vils Vita, jā. Grown Ups, tu. Madea Christmas un Movie 43. Šitās ir nominētas Avenei. Sergeja, viens no Sergeja blogiem aizdītās nedēļas laikā izpelnījās ļoti lielu lasījumu un apspriedi Latvijas Twitter sfērā. Tu esi pagaidām vienīgais, kur recenzija par Rudolf Minga filmu Ļaunuma atspulkses esmu ieraudzījis internetā. Mingam tu dot Aveni, ja Latvijā tiktu pasniegtas Kristapiem blakām Avenis. Nē, viens noteikti nedot, es dotu kaut kādu balu procentību, nu, pozitīvā nozīmē, to gan es dotu viņam, bet nu, tāda par kvalitāti, nē, nu tā, ka kā vērtējot viņu kā filmu, es droši vien nekādu balu visu nedotu. Vispār, ne Aven, ne Kristap. Nē, nu, ja tu nevari apbalvot kaut kādu mājas video, ne ar Aveniem, ne ar Kristapiem, tas nav par to, bet balu procentību gan varēja dot. Cik jūs filmas nostaries nedēļā, ap divu? Nav jau īstenībā tik daudz. Es zinu, cik gadā kaut kur zem 200 sanāk. Jā. Tas nav daudz. 150 līdz 200 vidē. Mums ir cilvēki, kas skatās virs 400, tā kā. Nē, tas ir tāds... Es nezinu, kas tāds. Es dzirdēju, ka līdz 200 ir vidēji ieinteresēt kino skatītāju skaitli. Tad, jā. Un tad ir tie psihi, kas skatās vienu filmu dienā, nu, ir tāds moments, jā. Nu, un tad ir tāda, kur varbūt arī izrauj. Bet es reiz dzirdēju par Džeku, kurš nostājās visas filmas, kuras bija ierakstīts grāmatā 1001 filmu, kas tev jāredz pirms nav. Mums jums ir pirmdienas rīts 8.45, es nestāstīšu, kas ar viņu notika. Tad, kad viņš pielika punktu šim eksperimentam. Tās bija derības? Ar sevi. Tās man šķiet ir tās pašas grūtākās. Klau, nu par zvaigžņu kariem jūs noteikti varēsiet mums pastāstīt nedaudz vairāk nekā Kristīna Gilūts. Mēs te ar Uldi esam šausmīgi, nevaram nociesties, sāk parādīt, tulīt sāks filmēt galā. J.J. Abrams nāks ar visiem aktieriem uz laukumu un filmēs jaunus zvaigžņu karus. Ko jūs esat dzirdējuši? Kas ir svarīgākās lietas par jauniem zvaigžņu kariem, kas mums ir jāzina? Esam dzirdējuši par to, ko viņš šim raksta par to, bet nu, svarīgākais jau tas, kas režisors, tas ir J.J. Abrams. Nu, droši vien tas arī viss, bet jā, tas ir tas, ko šajā sakarā gribas pateikt, tas, ka nedaudz arī pat mūs, kas it kā par to interesējās un lasa un rakstas, tās citiem pat nedaudz nomāca šī mūsdienu tāda pasaules pārāk lielā mediju pieejamība. Tu dzirdi katru balmu, katru kustību, ko dara šie cilvēki, ar ko viņi tiekās, ar ko viņi ēd pusdienas, un līdz ar ko tas momentā pārvēršas pa tādu lavīnu veidīgu informācijas kamulo, kas tev veļās virsū, un pagaidām par jauniem zaļu kariem nav zināms absolūti nekas droši, izņemot to, ka viņi būs, kad viņi būs un kas būs režisors. Vai nav pat zināms, vai viņi notiek pēc vai pirms? Nekas nav zināms un oficiāli nekas nav pateikts, un līdz ar ko kaut kādās brīžos, kad tu dzirdi jau pārāk daudz, tev gribas, vai tas viss, tu to nedzirdi, un tā filma iznāk, un tad tu viņu noskaties un novērtenies, tu dzirdi katru kustību jau šobrīd, un ka viņi sāks filmēt, tu dzirdēsi vēl, un kur viņi filmē, un ko, un būtībā beigās tā filma iznāks, un tās informācijas jau būs pārāk daudz, un jā, tas nav forši. Ārprāts, es nu pat iedomājos, un Džordžs Lūkas vēl noteikti, viņam joprojām depresija, viņš bija pilnīgi pārliecināts, ka 21. decembrī 2012. gadā viss būs cauri, viņš to bija, es atceros, bija daudz raksti, ka viņš to gāja stāstīja visiem Hollywoodā. Pasaules galu. Nu jā, ka cauri būs, tagad viņš sēž, nav nekas cauri, jāraksta jauni kari pievēlo. Tāpēc viņš pārdeva tās filmēšanas tiesības Disneyam, viņš zināja, ka nebūs. Viņš pats nav iesaistīts? Es domāju, ka viņš pārdeva visu
pavisam parpalām. Te tev bija. Savāds nauda un gaidīja pasaules galu. Un tas nesanāca. Tagad viņš domā, ka tas viņa bērns un kas tur būs. Lelde un Sergei, liels prieks ar jums šorīt aprunāties. Jūsu pašu noslēgumā visgaidītākās filmas šajā gadā. Ar Kristīnu Gilvuds mēs runājam par Lars von Trier jauno vai Wes Andersonu jauno gabalu. Bet ko jūs gaidat šogad? Wes Andersonu. Nenormāli. Vēl viens cilvēks gaida. Es atzīšos godīgi, es tā neteikšu uz priekšu, es gribu redzēt Wall Streetas vilku un American Hustle un Hair kinoteatri, es neesmu skatījies. Un neesmu jau pārdējis no interneta, līdz ar ko es to pašu novēlu ar visiem un ceru, ka mēs viņu sagaidīsim tuvākajā laikā. Un tad jau droši vien kaut kādas vasaras filmas arī. Noslēguma atkal par Oskariem, vai ne, atgriežoties. Es neesmu dzirdējis, man nav nekāda nojausma par divām filmām, kas ir nominētas kā labākā filma pagaidām – Nebraska un Filomena. O, Nebraska mēs redzējām. Mūsu kinofestā Spektrs izcila filmu. Super, tiešām. Un kas ir Filomena? Tas ir stāsts par sievieti, kurai atņemts bērns, un viens žurnālists viņai palīdz to bērnu tā kā atrast, un viņa tāda emocionālā, bet ar humoru piestiena. Pat neesmu redzējusi, bet izskatās interesanti. Kad nākamais kinobloger seans, un ko jūs tur rādījis? Ko tur rādi? American Hustle. Uz American ir Hustle. Ir vēl vietas. Mums jau atradīsies. Varbūt kāds pārsies noteikti viņiem. Mēs ar Uldu strepītēm varam. Var uzlikt arī ķebojušas. Droši. Lelda un Sergei, lai labi blogojās, un es ceru, ka tiksimies vēl kādreiz. Paldies par komentāriem šorīt. Paldies. Paldies. Visu labu. Atā. Atā. Atā.